Re, viss ēters ir te! Londonā turpinās gatavošanās karalienes Elizabetes otrās bērēm, kas notiks pirmdien. Uz Londonas centru aizvien plūst milzīgas cilvēku straumes, cerot, ka būs iespējams nolikt ziedus pie Buckinghamas pils vai stāvēt rindu pie karalienes šķirsta Westminsteras zālē. Stāsta mūsu korespondenta Lielbritānijā Ilze Kalve. Atvadīšanās no karalienes turpinājās visu nakti, taču no rīta puses rindu nācās slēgt, jo tā sasniedza maksimālo garumu – 8 kilometrus, un tika paziņots, ka rindā nevarēs iestāties vismaz 6 stundas. Arī pie Buckinghamas pils šobrīd vairs nav iespējams nokļūt. Visa pils teritorija ir norobežota, taču ir ierādīta speciāla piemiņas vieta turpat parkā. Cilvēki atstāja ziedus, kartiņas, zīmējumus, pat balonus, karodziņas un rotaļlietas. Jūtos ļoti noskumusi. Ir tā, it kā būtu zaudējusi māti. Karaliene mums ļoti daudz ko nozīmē. Viņi ir izdarījusi tik daudz mūsu un pasaules labā. Viņi ir no sirds mums kalpojusi. Liekas, ka esam daudz ko pazaudējuši. Neesmu liela karaliskās ģimenes fane, taču novērtēju to, ko viņi ir darījusi valsts labā. Viņi pašaizliedzīgi strādāja līdz pat savai nāvi. Stundai. To ļoti novērtēju. Daudzi mērojuši tālu ceļu, lai pabūtu Londonā vēsturiskā brīdī. Es gribu pievienot kartiņu, bet nezinu, ko lai raksta. Uzrakstīšu vienā malā kaut ko īsu. Kad princese Diāna nomira, es biju atnākusi kopā ar savu mammu un atceros visas tās puķes. Tādēļ gribēju atnākt atkal un redzēt to visu atkal, ne tikai TV. Gribēju atnākt, jo tā ir vēsture. Otrais tas nekad nenotiks. Gribu parādīt cieņu un parādīt savu mīlestību tāpat, kā to dara citi cilvēki, kuri ir atnesuši ziedus, lai parādītu savu cieņu un mīlestību karaliskajai ģimenei. Es gribētu atvadīties no karalienes, taču metro ziņoja pa skaļruņiem, ka rindā stāvēt vairs nevar. Tad nu nokavēju. Tā kā oficiālajā ziedu likšanas vietā cilvēku ir ļoti daudz, tad ir sākušas veidoties atsevišķas piemiņas vietas turpat parkā pie kokiem. Tiem, kuri plāno doties uz Londonu, jārēķinās ar jauniem ierobežojumiem, jo bez brīdinājuma var tikt slēgtas ielas un metro stācijas. Ilze Kalve, Latvijas televīzija no Londonas, Lielbritānijā.